Labdien! Es esmu Māra Dzelzkalē burmistra, zemnieku saimniecības Vilciņa viens saimniece. Un es šodien pastāstīšu, kāda mums ir saimniecībā pieredze ar buferjoslu gar ūdenstecēm ieviešanu. Sākumā mēs mēģinājām vienkārši nemēslot un nemiglot gar šīm ūdenstecēm 10 metru plato joslu, kā to prasa aizsardzības likums. Bet iznākums bija diezgan briesmīgs. Visi auga nezālēs, nokult nevar. Tas, kas tiek kombainī ietais viens vienīgas nezāles un ļoti liels mitrums. Tad mēs sapratām, ka nav, nu, kad ir vienkārši jāatstāj šie 10 metri neapsēti. Kāda tālāk ir kopšana? Mēs neesam buferjoslās speciāli neko sējuši. Mēs ļaujam sadīgt tur tiem augiem, kas nu zemē ir. Šodien es parādīšu, kāda izskatās pirmā gada buferjosla gar vasarājiem, kāda izskatās šī te buferjosla gar ziemājiem. Un šobrīd es stāvu uz buferjoslas, kas ir ierīkota tātad pagājušā gada rudenī gar ziemājiem. Šobrīd šī buferjosla jau jūnija sākumā ir nopļauta, jo pirmajā gadā viņā ļoti intensīvi aug ūsnes, kumele, balandas, nu, visas iespējamās viengadīgās ļoti spēcīgas nezāles. Tādēļ pirmajā gadā buferjosla vairākas reizes ir jānopļauj. Savādāk, nu, savādāk pēc tam rudenī te ir gandrīz līdz kaklam nezāles. Otrajā gadā buferjosla, pēc tam, ka viņa pirmajā gadā būs biežāk pļauta, jau būs saaugušas stiebrzāles un būs vēl arī kādas viengadīgās nezālītes, bet otrajā gadā buferjosla jau var pļaut rudenī tikai vienu reizīti. Pirmajā gadā buferjoslā pie vasarājiem ir ar tādām pārsverā zvēra, kāda balanda pa kādai usnei, un izskatās, ka pie vasarājiem ierīkojot buferjoslu pietiksies viņu nopļaut jūlija vidū vai pat augusta sākumā. Otrajā, trešajā gadā buferjoslas jau ir izveidojušās pārsvarā ar stiebrzālēm, un tad mēs viņas pļaujam vai nu ļoti vēlu rudenī, vai šobrīd skatāmies, ka trešā gada buferjoslu varbūt vietām vispār nevajadzēs pļaut, jo pēc noteikumiem ir tā, ka šajās te joslās nedrīkst sākt augt krūmi. Ja krūmi neaug, tad var arī buferjoslu pļaut reizi divos, trīs gados. Šobrīd mēs esam uz pirmā gada buferjoslas pie vasarājiem. Šo pavasari ierīkot buferjoslu gar ūdenstece. Šeit pārsvarā ir sadīgušas zvēras, balandas, sūrene, usnes. Augums ļoti neliels, līdz ar to pietiksies, ja šo buferjoslu nopļausim jūlija beigās, augusta sākumā. Šobrīd mēs esam uz cieto vasaras kviešu sējuma. Mēs pirmo gadu sadarbībā ar Dobeles zirnaunieku mēģinām audzēt cietos kviešus. Pārsteidzoša tehnoloģija principā tāda pati kā vasaras parastajiem kviešiem. Vienīgais izsējas norma ir daudz lielāka, pār pa 700 graudiem uz kvadrātmetru, jo viņi praktiski nemaz necero. Varam ekonomēt uz slāpekli, jo Latvijas apstākļos vairāk pa 5 tonām ražu iegūt īsti nevar. Tā kā iespēja mums mazināt kopējo mēslojumu daudzumu, ja nu nākotnē mums tiešām Latvijai, pamatojoties uz jaunām Eiropas stratēģijām, ir mēslojums jāmazina pa 20%, tad, nu, ja nu mums izdodas izaudzēt cietos kviešus, tad tas mums ir, tā ir iespēja. Jo trešo gadu mēs zemnieku saimā aktualizējam ceļmalu nepļaušanu līdz jāņiem. Tas ir vajadzīgs, lai varētu pirmkārt ceļmalās izlikzdot mazie putni, arī vērtīgie kukainīšiem, kur dzīvot, bet, protams, tas ir skaisti arī līgotājiem. Šeit stāvot pašvaldību ceļa malā var redzēt nu, trīs dažādus zemnieku piegājienus. Šeit zemnieks ir nopļāvis, pašvaldība vēl nav pļāvusi.
Bet nu, vismaz ir tāda maza josliņa nenopļauta starp lielajiem kviešu laukiem un ceļu. Un tajā zied ļoti skaisti magonas, tūlīt sāk ziedēt rudzu puķes. Otrā ceļa malā saimnieks ir bijis, droši vien domā, daudz cītīgāks. Viņš ir nopļāvis visu līdz kviešiem. Nezinu gan, kāds ir pamatojums, lai tērētu naudu, degvielu, laiku. Un kādēļ gan šim saimniekam šķiet, ka šāds ceļš ir skaistāks. Tālāk nākamais saimnieks nav nopļāvis šo te ceļa malu. Un nu, vismaz mans viedoklis ir, ka tas arī nav nepieciešams šobrīd darīt. Noteikti ir daudz svarīgāki darbi saimniecībā, ko šobrīd padarīt, nekā pļaut ceļmalas. Šeit ir smildziņas knapi līdz ceļiem, pa kādai rudzu puķei. Vēlāk te sāk ziedēt arī zilie cigoriņi, lai priecājās derīgie kukaiņi un lai priecājās autobraucēji par šo viļņojošajām smildziņām. Tā pamatlieta pie ceļmala kopšanas, ko es esmu izlasījis dažādās ārzemju literatūrās, un, protams, atceroties agronomijas pamats, tā arī ir taisnība. Jo šīs ceļmalas būs mazāk auglīga zeme, jo ātrāk tur saviesīsies atpakaļ dabīgās augi, dažādi ziedoši augi. Un tur neaugs ne suņu burkšķi, ne usnes, ne daģi, bet gan dažādi tauriņzieži un augi, kuri zied un kuri piesaista apputeksnētājus. Tā svarīgā lieta pie kopšanas to ceļmalu, nu, kas šobrīd mums jau tā kā aizaug ar šiem te suņu burkšķiem un citiem augiem, ir tā, ka vajadzētu, un Latvijā mums nav vēl tādas iespējas, bet vajadzētu viņu pļaut un šī nopļauto masu novākt nost. Zeme paliktu mazāk auglīga un pamazām tur atgrieztos dažādi ziedoši augi, kuru pļaušana ir nepieciešama daudz, daudz retāk. Ceļmala pusotru nedēļu pirms Jāņiem. Nu, ja vien ceļa daļa vai šis saimnieks šo ceļmalu nenopļaus, tad līgotāji šeit varēs lasīt Jāņu zāles. Kad ceļmalu būtu jāpļauj, nu šādā gadījumā, kad grāvi ir aizauguši ar kārkliem un sāk nākt virsū jau uz ceļa, ceļmalu, protams, ir jāpļauj un jāpļauj vairākas reizes sezonā. Mēs esam šogad nopļāvuši ļoti saulaicīgi ceļmalas tajās vietās, kur pēdējos gadus ļoti savairojusies lāčauza, kuru uz graudaugu sējumiem ir grūti apkarot. Tāpēc tādās vietās mēs esam nopļāvuši. Tāpatās ir vietas, kur arī zemgalē ir latvānis. Un tur nu gan mēs ceļmalas, nu tās vietas, kur latvānis ir, pļaujam bieži, lai tādajādi ar viņu cīnītos. Vēl viena daudziem laukos droši vien aktuāla lieta – putošs ceļš pie mājas. Mēs jau trešo gadu izmantojam kalcija hlorīdu, nokaisam ceļu, strādā ļoti labi. Līdz 3 mēnešiem principā visu vasaras sezonu noturās un putekļi vairs nav. Varu ieteikt to arī citiem.